Pateicoties Latvijas un Ķīnas parlamentu sadarbības grupai, Jēkabpils pilsētas pašvaldība saņēmusi 300 respiratorus, kas atbilst FFP2 klasei. Tas nozīmē, ka šo aizsarglīdzekļu filtrācijas efektivitāte ir 94%. Vietvarā par dāvinājumu pauž prieku, jo līdz šim tik augstas klases aizsarglīdzekļi pašvaldības iestāžu darbiniekiem nebija pieejami. Viņi nonāks noteikti tiem, kam uz doto mirkli visvairāk viņa vajadzīga. Tātad tā ir pašvaldības policija. Tā ir mūsu bāriņtiesa un tas ir mūsu sociālais dienests. Un attiecīgi mēs no jaunadaļas sāksim dāvāt dāvanu kartes ēdināšanas bērniem, kur arī darbinieki ir šie darbinieki, kas strādās pie šī, arī būs nodrošināti ar šiem respiratoriem. Jēkabpils pilsētas pašvaldības policijas darbiniekiem regulāri jānodrošina kārtība COVID-19 analīžu nodošanas punktā. Arī citu darba pienākumu veikšanā nav iespējams izvairīties no kontaktiem ar citiem cilvēkiem. Mums jāietur uz fizisko kontaktu, iet runa par fizisko aizturēšanu, teiksim, administratīvo pārkāpumu jomā vai to pašu dzērāju. Mēs viens neiestiepsim mašīnā, vajadzīgi divi. Jā, tātad vēl kāds aiz kājām palīdz. Tāda situācija, ka mēs jau nezinām, kāds viņš ir, vai viņš ir kontaktā bijis ar kādu no šīm personām. Respiratori noderēs arī sociālā dienesta darbiniekiem, kuriem ikdienā jākontaktējas ar klientiem ciešā kontaktā, piemēram, aprūpētājiem, kuri joprojām turpina sniegt palīdzību veciem un slimiem cilvēkiem mājās. Mums bija parastās maskas, jā, tās, kas nopērkamas aptiekās, viens ilgstoši nevar lietot. Jā. Protams, ka šis respirators būtu vēl labāk. Jā. Tad visas tās 8 stundas ar to respiratoru vienu var nostrādāt. Jā. Ņemot vairāk, ka ikdienu izmantojot respiratorus strādās aptuveni 20 pašvaldības darbinieki, šo aizsarglīdzekļu Jēkabpils pilsētas pašvaldībai pietiks tikai dažām nedēļām, bet vietvarā uzsver, ka tuvāko dienu laikā jābūt piegādātiem respiratoriem un aizsargtērpiem, ko pašvaldība bija pasūtījusi no saviem līdzekļiem. Sandra Paigļkāne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.